Es sakrāmējies esmu uz riteņa. Ziet, es skatu, kur es atskaistu makuņus, bet man tur, man kāds tur neviena makuņus nav. Atbraukuši līdz kalpaka tiltam. Pasīsimies, kur tu varētu paglastot. Mircēs autobus, ja izrādās ir. Un es pietu ir lakartos ar tālē. Tā. Vienas ķips uz 20, pēc stundas grižās tilts. Bļin. Pēc stundas grižās tilts. Trīs būs tilts. Stundas būs gaisma būs centrā. Divām stundām būs vidū. Tiltiņš maziņš ir. Varētu. Pagaidu. Te viens viss iet ir. Principā pēcpusdienā jānāk. Tilts klas no tās puses. Un kā vajadzētu šo tiltu uzdezināt, kad viņš būs ēnākšu puses. Kādreiz ir taciņi gāja pa vītu, vienkārši bez savu gozolu un taciņu palēd. Es šis atceros, kad pat ejiet gāju taciņu. Tā. Nekur. Tad pie paša krasta jāiet. Vai augst. Nē, jāiet otrā pusē. Vai mēs uža pusē. Nu sāks laznot, un savu aizies otrā pusē aizies. Tas būs forši. Smuku iztās viss, tā pasaka. Viss kokēns. Vitoli. Vitoli nevišķi. Oši tā. Vitoli, oši tie ir. Vitoli. Patec arī. Ā, šķiet, te var ikā. Rīdē. Es jau redzēju, ka plūksnāja. Kaņas pūks. Tas saucamās. Es atradu vietu. Saules pastāpties. Super vieta. Vienkārši super vieta. Zirtiņas var redzēt. Tilts griežas. Ā, tu motors tur ir. Ā, es griezu. Kādreiz tur zaldāti grozīja to tur. Tur ručekša stāvēja iekšā ručka. Tāda viņa divi zaldāti. Viena te pusē vai trietā. Prasa divi griezmietas skatījās īstenībā. Viens nugru viņu nomainīja. Un tur grieza rokām vaļā. Tagad visi mehāni uzsēsīt uz elektrāku. Viens negroza. Pilguši motors. Kas īpaši tik nav. Mēs esam tikai ēnas vietas pār. Šitā varētu nufotčēt. Uzlaznot tagad bija visā mēnā. Vai labi iztītos. Griežās.
rāma, kas tur ir fonā, viss tos kokus saglaznošs. Kas tur ir? Un jā, pēc tam būs nāk jāties pāri. Bet tos kokus jāuzlasno. Viss tā malās, viss tā krasta jāuzlasno. Kas tur ir? Ūdeņas viss jāuztais. Nu, es pats zeltnos tās. Un te vidi zeltnās tāds. Un bišķis pat daudz. Nē, nē, vajadzētu, nu, vēl vajag zeltnās tās. Pamās zeltnās, pamās zeltnās. Tur tāds zeltnās. Paspīdums nekāds nav redzams. Tilts atspīd. Bet ne, tas būtu bišķi pasaržģi. Man nevajag. Es paspīstu jūru. Kā es tās? Ietien izlaities. Es domāju, kāpēc otru pusi nelaišā. Man te man baigi labi. Te pusē dziļums, gar to pusi, iet dziļums te lielais. Viena pusi tik izgriez. Ļoti reti es redzēju, es par redzēju, kad pusi tilt izgriežu. Padomu laikos tikai tam līdzīgi nedarīju. Un pat līdz galam neizgriez un tā. Pasūtīts. Tā kā pasūtīts. Grīžas, es gribēju jau beigt, un tam līdzīgi stūmas ir tā kā baigi palēmējās. Grīžas, super. Nevien nākunies. Nē, nekas. Es jau tikai pasākumu filmē. Un filmīšu. Rīdīts. Thank you.
kilometrus tér. Nav tik traki. Kaut kāds mežs takas te ir, kaut ko var izbraukt. Ko braukt? Apdēj, pa te, bet izbrauks pa te. Bez stipras šaubos var izbraukt, bet nu, mēģināsim. Smilgts te ir, Spriedam, jā. Čikuriem daudz. Ir ceļš, kur ir pret. Super. Nu, kāds grauvs no priekšā. Tā visa pusa ok. Neviena putna nečevina. Es to zīmi iepilu. Gāb līgums nepēc. Tā. Zikāba zona tā bija. Iebraukt aizliegts. Bet ceļš iebraukts. Braucam ārā. Labi, braucam ārā. Mājās. Atbraucu tieši uz tiltu izgriešanu. Nu kā ir, vesela stunda būs izgriezt. Būs iebrauc apkārt. Cik kilometri tur ir? 5 kilometri apkārt. Pusi stunda, 1. Tā jau smuki. Thank you.
trešais kuģītis, kas tu brauc ārā, kad es goznoju. Arī turists vadā. Saucās Rinnezinka. Roda Bulegin. Nezinu, kā viņu sauc. Vadā turists. Es domāju, tu viņu nudzupusies. Kuģīši izbrauc. Saviļņoja kanālu. Es skatu Vilnīcas pilnu šeit uz krastu. Smaki. Varētu griezt. Divu kuģišu. Mēs jau, kur tur ceļš ir. Mēs brauksim. Šopkārt ceļu brauksim. Nu jā. Nu labi ir. Puskilometru nubrauc esam. Piktu daļu no ceļa. Salīt ar spīdu. Nu, ko darīsi? Brot, ka vēl atceļ. Domāju, ka viņš ies tagad tālāk. Beidzās. Nu, labi nekas. Viņš klinies, es tik pats no smuki. Par kāds darbiņš ir? Nav nekas darbiņš. Man iemīkšu. Pacīšos pusstundu pagājis. Būtu kāds ir aiz loga. Skaisti. Pustukšs. Čo? Čo? Piektā diena, 2004, mākoņi tādi vilcīgi. Liela etiķeta, reklāma tā, rodziņa, stiepjās. Kā aizbaro?
žoks, kas mums jāsaka. Nē, viņi vienkārši mašīna, vienkārši piebrauc ar aizmiguru un izkrāmē te patās. Nu, aizmiguru piebrauc. Te mēs stēlēsimies. Nekas. Tā. Tā, žogs uztaisīts. Atspītums skaisti. Vai nav atspītums par viņu? Vai tā pasaukums? Matējās. Bet skaists. Bezvējīgs. Thank you.
tam mēs koku kuģis. Ziet, koki kāds. Tas ir baigais veikals augšā. Pastīsimies. Jā. Kurš no jums ir ko atradis jūras krāsā? Kā kuģi noformējuši? Bet vai kāds no jums kādreiz ir atradis ko līdzīgu? Ar lodziņiem. Pudelei ar vēstību. Redziet, šī, jā, pareizāči, redziet, šī pudelīte bija taisnā ceļā pie jums, un lai jūs šo teistību saņemtu tieši šodien un tieši tagad, nolēmām to piegādāt paši. Šī pudelīte ir pilna ar pārsteigumiem, kur dienas garumā atklāsim un veltīsim tieši jums. Aicinām jūras dāvā tajos dargumos dalīties arī Liepājas pilsētas priekšsēdētāju vietnieku Gunāru Anciņu. Trinējās? Jā. Mēs taču ir kaut mēs pa to laiku. A, lai stāv, lai stāv. Pa kuriem viņš nāks pa trepēm? Jā, labi. Pieies pie mikrofona. Bet tu nāc ar pūdeli? Ā, oh, skaidrs. Iedod tā. Jā, mēs palaižam, jā. Mums viņš izņem to vēstījumu, atritina un nolasa, kas ir tā vēstījuma. Aha, skaidrs. Nu, viņš nolasa to vēstījumu, jā, jā. Tad visu aplausu, mēs paņem. Sasveid. Iedod man to pūdeli. Oh! Es iedošu savai dievietei. Un tagad... Svētki var sākties! Svētki var sākties! Svētki lai sākas! Sīkdā, kamēr viņi spēlē, mēs uzliekam šo. Vecie ostas kapi,
kalniņš, augstākā vieta Liepājā. Es nezinu, cik tā kaut kādu. 8 metri, 10, kur tas ritenis stāv. Tā ir augstākā vieta Liepājā. Tā, mēs pasmēs, kur mēs redzam. Te ir kanāliņš. Viss baigi naudas. Kādreiz nebija tā naudas. Kuģīš. Un tur ir loča turnīts. Es gribēju to nofilmēt, loča turnīt. Tālāk. Zvaniem skatās.
Ielas mākslas ļoti labi piederās. Ielas muzikanti. Paldies, ka muzikanti nenobaidījās. Nu, dažādībā ir tas skaisti. Pieto gadu jau arī mums kopā arī mās iepēc. Vai notirgoji bildi? Ko? Nē. Arī mēs bijām muļas mājā. Mums tad ir trīs nominācijas. Pirmo mēs nosauksim. Diezgan sūrā konkurence bija diezgan ar mazu balsu skaitu. Starpību kopumā bija vidēji 270 plus mīnus balsis. Nu, Ginta Stavrovska ir dabūjis skatītāju atzinību. Tātad, nu, es domāju, kad jūs viņu vēl vakar uztaisīs smuku personālu izstādi Liepājas muzejā. Un arī ļoti daudz gadus ir piedalījusies mūsu plenēros un liepājnieki jau zina, nemaz tik daudz, te nav to aktīvu liepājas gleznotāju. Tālāk, otrā vietā mazākumu, jā, bet var teikt, ka jā, no skatītāju vērtējumu, jā, bišķiņ. Tā kā jūrmalnieki ir divas gadus pēc kārtas ieguvuši. Aizpagājuši gadu Jānis Jēkabsons dabūja, man liekas, ne skatītāji, bet kultūras pārvaldes balvu. Un arī Dzintars pagājušajā gadā dabūja kultūras pārvaldes balvu. Tā kā, nu tā, un tad kopēji apspriežoties, trešā vieta bija Ludmila Ekolomenskai, un mēs viņai piešķirsim kultūras pārvaldes balvu. Es domāju, ka kultūras pārvaldes... Jo, Ludmila, pasaka, cik gadus, ja tu piedalies? Nu, droši, ka vairāk nekā 10. Tā kā, visi mākslinieki ir labi, bet cits ir mugurkauls, ķeržeņs, un starp tiem ir arī Ludmila. Tā kā, nu, starp ģērmaņiem un viss, tā ir vecā akadēmija, jā, tas ir akadēmiskais mākslas paņēmiens, jā. Un visbeidzot, rīkotāja balva, un tā var teikt, ir man personīgs lēmums. Jā, pēc saskaņojoties ar man kundzi. Tātad mēs nolēmām Agnesei Krasenbergai. Jo... Cik gads tu piedalies? Jā, 5-6 noteikti. Nu, tie, kas regulāri, nu, tas pat ir interesanti. Jūs nākat, jūs redzat tos māksliniekus. Jā, aplausi. Jo Agnes ir... jūs redzat, ka mākslinieki ir ļoti dažādi. Viņi cits strādā varbūt abstraktāk, nosacītāk un tā. Un mēs esam atvērti. Nu, vismaz kaut kādu piesaiti viņiem ir tam Liepājas motīvam. Bet, protams, tā mana gribēšana būtu, lai visi ir... plenēristu vārdu pilnajā nozīmē un principā, nu, Ginta ir, teiksim, bet jūs redzēt, tur bija arī skaists plenēru darbi, ir daži tādi arī nosacītāki, tēlaini, bet es gribēju izteikt arī tieši Agnes Krastenberg, jo viņi ir, nu, 100% plenērists, tie, kas zin, ko tas nozīmē, jā, jo, un ņemot vērā laika apstākļus, kāda bija, jā, šondēļ, jā, to jūs tur varat redzēt, jā, kā tur ir. Tur ir ar ātriem triepieniem, un jūs pilnīgi jūtat, kā tur nāk virsū tas lietas un tas vējš. Nu, tā apmēram. Tā kā es vēlreiz saku paldies gan atbalstītājiem, gan māksliniekiem. Un es domāju, ka pa lielam laikam ir ok, ja? Tātad tālāk mēs nododam... Plenērs beidzās. Plenērs beidzās. Pūkstam, cik ir? Tagad ir plus 6.
Pēc divas stundām mākslinieku pezīšu pusi vēl pakarā. Jūs ir kafu. Marūtai mammu filmēt. Marūtai. Es zinu. Marta ir māte Marta. Marta vai Marta? Jurijāna. Volosi pobolšie. Я говорю, что я не люблю ни то. Поэтому я Агнесе хотел давно уже дать премию, потому что она классический пленарист. Да, я даже не помню. Надо ей задать вопрос, как она меня пойдет. Uz avotu zāda krūze, rociņā ir rociņā. Ja avotā jauni puiši, jauni puiši, sasit meitai zaļo krūzi, zaļo krūz. Meitā raunam zaļās krūzi, krūzīt manu zaļo krūzi, zaļo krūz. Puiši, meitai, naudu sola, meitai, naudas nevajag. Meitai, raupēt, zaļās krūzes, krūzīt manu zaļo krūzi, zaļo krūz. Puiši, meitai, muižu sola, meitai, muižas nevajag. Meitai, raupēt, zaļās krūzes, krūzīt manu zaļo krūzi, zaļo krūz. Puiši, meitai, puiši sola, puiši sola, meitai, puiši gamājā, gamājā. Sats zemjā, stos zaļo krūzi, zaļo krūzi, es pie puiša turēšos, kā pie zelta gabaliņa gabaliņ. Esmu plāju storiju pretīkušu. Puiši mazi bundzinieki, jai pa ceļu bungotā. Visi sešiem zirmi zirgi, visi ar gaudu cepuris. Visiem sešiem zirmi zirgi, visiem caunu cepuris. Visi seši lana duši, mana tēva sētiņā. Visi seši lana duši, mana tēva sētiņā. Visi seši lec no zirga, zied man zeltā redzendiņ. Visi seši lec no zirga, zied man zeltā redzendiņ. Vai tu būsi, vai tu rokšu, vai man jāi. Nē, es ņemšu, ne man vēl. Nē, es ņemšu, ne man vajag, bet jaunā mīs bija jāi. Pārnāks mājās, kas ir smāte, kur to ņemi, kas tev dev. To man deva ciemā puiši, mani mazu mīlēdam. To man deva ciemā puiši, mani mazu mīlēdam. Mani mazu mīlēdami, sevi lielu audzēdam. Mani mazu mīlēdami, sevi lielu audzēdam. Bravo!
Девушка, ура! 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 Ура!